Līdz ar silto laiku sākusies arī aktīvā remontdarba sezona, un arī Jēkabpilī jau šur tur rosās strādnieki. Pilsētas pašvaldība uzlabo domes vizuālo izskatu, remontējot ēkas cokolu. Ēkas cokola remontdarbi veikti tiek pēc deputāta ierosinājuma, jo tas ir pilsētas, nu, teiksim, fasādes jautājums, un katru dienu cilvēki iet garām. Un pēdējais remonts veikts 2008. Gadā. Pati ēka un ietves ejiet kopā vienu vietu, tas nozīmē, ka ziemā berot sāli no apakšas ir lēnā garā sākuši veidojusies plaisas, un plaisas ir gājušas uz augšu, nu, un šajā laika posmā ir izveidojusies tā situācija, ka nu, nav pievilcīgs, vizuāli pievilcīgs šī ēkas daļa. Darbus veicis J. Ošukalns par aptuveni 2000 eiro. Vēl viens remonts pavisam nesen veikts domes 113. Kabinetā, kur atrodas informātikas nodaļa. Tur par vairāk nekā 3400 eiro tika veikta kabineta grīdas atjaunošana, jo kabinetā bija neciešama smaka. No grīdas smakas nāca vai no tās kanalizācijas, kaut kādas vecās kanalizācijas vai citu iemeslu pēc, nu, līdz ar ko tie darba apstākļi jau pēdējā laikā kļuva neciešami. Apakšā ir vai no vecās kanalizācijas, kaut kādas palikušas, vai no, nav zināms, kas tur ir apakšā. Un tad veic šī ta grīdas seguma nomaiņu, attiecīgi veicot izolāciju, lai, nu, lai tās smakas nenāktu augšā. Kā stāsta informātikas nodaļas vadītājs Edgars Katiņš, pirms remonta kabinetā tā smirdēja, ka visu laiku vajadzēja turēt vaļā logus. Smaka esot līdzinājusies beigta dzīvnieka vai puvušu olu smakai. Edgars skaidro, ka tagad pēc remonta gaisa telpā ir normāls un smaka ir pazudusi. Šogad vairāk nekāda remonta pilsētas domes ēkā nav paredzēti, toties drīzumā sāksies Jēkabpils tautas nama fasādes atjaunošana. Tā ir daļa no projekta, kura gaitā pašlaik notiek domes cokola remonts. Tautas nama fasādi arī atjaunos Sijā Ošukalns strādnieki. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.